Karosta nebūtu tā noplicināta un sagandēta pēdējos 20 gados, ja pašvaldības amatpersonas, kas nosaka tās attīstību, būtu savlaicīgi izstrādājuši rīcības programmu, plānu, kas tajā būs, kā to saglabāt, aizsargāt un attīstīt. Tāda nav. Karosta tika atstāta nopostīšanai. Visi darbi vai nedarbi, kas notiek karostās, sabiedrībā netiek apspriesti, izdiskutēti. Tiek pieņemta lēmuma šaurā lokā, bieži neizejot no kabineta. Un tad pēkšņi kādu projektu, piemēram, ielas rekonstrukciju noliek publikai priekšā apspriešanai, liekot iedzīvotājiem aizpildīt anketu, atbildēt uz 3-4 jautājumiem, bez izklāstu un skaidrojumiem, un viss. Tādā garā notiek visas publiskās apspriešanas Liepājā un pēdējā laikā arī par karostu. Iebraucam karostā pa Atmodza bulvāru, galveno maģistrālo ielu. Tur pagaidām visu pa vecam. Neviens netaisās to paplašināt, būvēt veloceliņus, kaut gan pēc plāna tie paredzēti. Apskatīsim to, kas palicis, turisma apskats objekts. Pareizticīgo katedrāli sapost, apzeltīt, kā kontrasts tam, kā tā izskatījās padomu laikā, kad tur bija sporta zāle. Pie tās var piekļūt. Jūras virsnieku sajietnams. Tāpat kā katedrāli valsts aizsargājams kultūras piemineklis. Tam piekļūt nav iespējams. Jāfilmē aiz žoga. Ēka pamazām sabrūk, steidzīgi nepieciešams pieminekļa rekonstrukcijas projekts. 22 gados neviens no pašvaldības nav tādu projektu izstrādājis un pieteicis ES struktūrā. Vienīgais, kas izdarīts, ēkai uzlikts jauns jumts Eināra Repša laikā. Padomu laikā tur bija jūrnieku hospitāls. Virssardzes jeb karostas cietums. Kā īslaicīga disciplināra soda vieta, tā izmantot no 1905. gada vasaras. Ēku pēc nozīmes izmantoja gan Pirmā pasaules kara, gan Latvijas Pirmās republikas, gan Padomju un Vācu okupācijas laikos. Vācu laikā tur darbojās Vācu lauku kara tiesa un domājums tika nošauta aptuveni 90 upuri. No 2010. gada ir vietējās nozīmes arhitektūras piemineklis. Karosts ūdenstornis, celts 1920. gadā. Karostas teritorija un tās apbūve joprojām ir perspektīva vieta turismam, mākslas un arhitektūras studijām, vēstures mantojuma izziņai un dažādiem aktivitātes veidiem. Slēgta zirgu izjādes un ģimnastikas manēža. Ēka celta 1904. gadā un veido tehnoloģijas kompleksu kopā ar katlmāju, elektrostaciju un mazo ģimnastikas manēžu, kura nopostīta 97. gadā. Manēžas projekta autors nav zināms. Ēkai bija vieglas kniedētu metāla konstrukcija un skārdi iesegumi jumts, lai milzīgo telpu izgaismot ēkai projektēti arkveida logi un jumta pārsegumā iemontētas stikla kārniņu joslas. Manēža ēka stipri cieta Otrā pasaules kara laikā, kad tā izdega un pilnībā tika nopostīts jumta konstrukcija. Tālāk pievērsīsimies tā saucamajai Karostas industriālā parka teritorijai un tur sāktajiem projektiem. Tā iezīmēta Liepājas teritorijas plānā 2011. 23. gadam un aizņem Turaidas un Zemgales ielu rajonu. Tur tad arī notiek galvenie būvdarbi, būtībā pēc 2 atsevišķiem projektiem. Pirmais projekts saucas Ietves un veloceliņa rekonstrukcija Turaidas ielā posmā no Atmodas bulvāra līdz Lazaretes ielai. Pasūtītājs pašvaldības komunālā pārvalde. Izpildītais Sijā iela ar punktu vidū Rīga. Projektētājs
vairāk uzvārdi, kas neko neizsaka, vismaz liepainiekiem. Liepājas būvvaldes plānos ir ielu paplašināt, pārklāt ar jaunu asfalta segumu, izveidot divirzienu veloceliņu un 1,5 metra platu gājēju celiņu. Tos jau būvē. Lai iegūtu platību, paredzēts nocirst 75 kokus, to vietā pēc tam iestādīt 36 baltās robīnijas, tautā pazīstamas kā baltās akācijas. Neviens vārds projekta virsrakstā neaptaujās nav teikts par Turaites ielas seguma nomaiņu. Brauktuvu sedz 1937. gadā celtas dzelzbetona plātnes. Vienīgās Liepājā 100-gadīgie betona bloki joprojām ir nevainojami labā stāvoklī pa Turaites ielu. Arī tagad katru dienu brauc smagās kravas mašīnas, bet projektā norādīts, ka plātnes tiks demontētas. Betona plātnes pārcietuši 2 pasaules karus, 2 okupācijas režīmus, kalpojuši pirmās brīvvalsts laikā, un nevienam nebija ienācis prātā tās demontēt. Tagad neatkarīgajā Latvijā pašu vāliņi to izdarīs. Drīz šī vēsturiskā seguma karostā vairs nebūs. 15. gadā tas tiks demontēts. Kāpēc demontēs labu braukšanai derīgu ielas segumu? Kur betona blokus izmantos pēc tam? Atbildes nav. Varbūt ostā izmantos, tāpat kā bijušā vaņotas lidlauka betona blokus. Izturīgi ielas segumu, turklāt vēsturisku, šai vietai piederošu, aizstās ar asfalta segumu. Lūk, projekta plāns ar komentāriem. Karosta veidota kā vienots arhitektonisks ansambls. Ēkas, arhitektūra un koku stādījumi iekļaujas kopējā plānojumā. Alejas veidots no vietējām sugām, galvenokārt liepu, zirkastaņu. Robīnijas tur neiederas. Plānotāji neplāno tukšā vietā, bet karostā. Tā kā būtu jāpapēta, kas tā par vietu, ko tur drīkst, ko nedrīkst. Turaites ielā vietām ir atsevišķas padomu laikā celtas dzīvojamās mājas, gan vienā, gan otrā pusē māju puduri. Aiz Lazaretes ielas tā tagad ir neapdzīvota. Ielas sākuma posmā ir lapu koku stādījumi, tālāk priežu stādījumi. Pašvaldība nav plānojusi karostas saglabāt kā turisma apskats objektu. Žēl, tā bruģē ceļu, biznesu un ražotņu teritorijas izveidē. Šī iemesla dēļ pašlaik notiek karostas sakārtošana, ēku gruvēšu novākšana, teritorijas nolīdzināšana, ielu brauktuvu paplašināšana. Kaut gan turpat blakus, kur nav ēku Turaites ielas galā, ir plašas ar drāžu žogu ieskautas teritorijas, kur attīstīta ražošana. Nav jāposta pati karosta. Šajās ar zāli aizaugušajās teritorijās nekas nenotiek. Laikam tās privatizētas kā visa karostas teritorija. Zemgales ielas rajonā nograuts 6 savrūpmājas, mazā ģimnastikas manēža, neskaitot pusagrautās kazarmas ēkas un vietām noārdīto žogu ielas labajā pusē. Lazaretes ielā 2 lielas ēkas. Sarkanie ķieģeļi Liepājā ir pieprasīta, par tiem maksā bargu naudu. Esam uz Zemgales ielas. Zemgales ielā neviens nedzīvo, palikušajām ēkām logi aizmūrēti ar ķieģeļiem, uz dažu ēku jumtiem izauguši kociņi. Tā ir skaista iela ar 100-gadīgu zirkastaņa aleju, asfalta brauktuvu labā stāvoklī un gājēju celiņu kreisajā pusē. Labajā ielas pusē bija kazarmas, kreisajā virsnieku savrūpmājas ar plašu zālienu
un zirgu izjādes manēža. Aleja būtu jāņem valsts aizsardzībā 100-gadīgo koku dēļ. Arī Zemgales ielā jau notiek pārmaiņas. Sākti būvdarbi pēc otra projekta, kurš saucas uzņēmēja darbības teritorija un tai nepieciešamās publiskās infrastruktūras attīstība Liepājā. Tas ir šķērstielu paplašināšana, liela izmēra koka zāģēšana Zemgales ielas zaļajā zonā, rakumi Zālienā, lai izveidotu vietu veloceliņām. Rakumi notiek ielas abās pusēs, arī kazarmu pusē. Tātad celiņi ies abās pusēs. Brauktuve Zemgales ielā paplašinās, veco gājēju celiņu demontēs. Vai tas ir 2002. gada izstrādātais kanādiešu projekts karostai, nav zināms. Kanādas projekts tika projektēts teritorijai, kura nav apdzīvota, kā biznesam un ražošanai domāta teritorija. Tā viņiem tika iestāstīts. Tad izrādījās, ka karostā tomēr dzīvo cilvēki, arī Trimpus ielā, un viss apstājās. Tagad pēc 12 gadiem šīs plāns atkal izvilks gaismā un to sāk īstenot, kā ES, jeb Eiropas Savienības projektu. Projekts sabiedrībā publiski nav apspriests, neviens to nav redzējis, tikai celtnieku un koka zāģētāji apgalvo, ka viss notiek pēc plāna. Tas viss varētu būt paciešams, ja nebūtu šīs barbariskās attieksmes pret dzīvo dabu un vēsturi. Tiek izjaukts oriģinālais karostas plānojums, tā samērība. Un tas notiek par Eiropas Savienības naudu. Vismaz tā apgalvots pašvaldības avīzē katram liepainiekam 14. gada 3. jūlijas. Arī projekta nosaukums ņemts turpat. Galvenais jautājums, uz kuru nav atbildes, kāpēc jāveido jauna brauktuve ielām, kurām brauktuvi braukšanas kārtībā? Kāpēc tik pārmērīgi jāpaplašina visas Zemgales ielas šķērsielas, Trimpus, Līgas, Beverīnas un manēžas? Un arī pata Zemgales iela, kas arī ir braukšanas kārtībā. It kā pa šīm ielām paredzēts braukt ar tankiem 2 virzienos. Pie pirmās savrūpmājas Zemgales ielā aug 5 majestātiski ozoli ar apkārtmēru ap 2 metriem, kuri grezno māju. Tur vēl rakuma gāja celiņam nav veikti. Koki ir iezīmēti ar zaļu krāsu, kā ciršanai paredzēti, marķieru stabiņi jau iedzīti. Diemžēl tos nekas vairs nespēja glābt pēc mūsu likumiem. Celiņiem jāiet taisni, kā tie uz papīra novilkti. Pie šādas amatpersonu attieksmes un kultūras līmeņa. Tāds ir neliels ieskats karostas dzīvē, viela pārdomām.